Esam piekusuši, bet liekam, tā ir reize, kur pilna auditorija. Jo parasti skolotāja auditorija cieši uz beigām ir tukšums, un tad jādomā, kā kaut ko darīt. Ja? Un es atļaušos, varbūt nesen biju vienā novada, un tur ļoti karstie auditorija, un jāuzstējies, un es saku, tur izglītības paraudas vadītāji, vai uztaisam pārtraukumu, un saku, vai uztaisīt pusēs, kas prom. Jā, nu tie sešu, tas ir ļoti patikami. Redzat, man sanāca ar emigrējušiem arī ņemties jau gandrīz kaut kur 98 gadus. Mēs arī bijām vieni no pirmajiem, kas uztaisījām pirmo pētījumu par emigrējušiem bērniem. Un pirmais, ko es gribu teikt, Latvija jāveid uz savu pieeju, ja mēs apskatīsimies uz pasauli, tad tā pasaules pieredze ir no ļoti lielā atbalsta līdz nekadam. Un ja mēs tā apskatīsimies uz kopēju fonu, tad Latvija kaut kur ne tikai pa vidu, bet vairāk tomēr uz lielu atbalstu. Ja? Jo jā, ir tiešām valstīs, kur ir 30 mēnešu kursi pirms integrēt bērnu, ja? Ir dažādi, bet to nemaz tik slikti mēs neizskatāmies. Tāpat laiku es mēģināšu prezentēt jums trīs svarīgas tēzes, un tad atbildēšu uz jautājumu un parunāsim kaut kādu aktualizāciju atbalstu. Pirmā tēze par terminu reemigrējušies. Es zinu, ka manas tēzes, un tad arī sauc par tēzēm, nebūs tādas, kā patiesība, 100% patiesība, tas ir viedoklis, un, protams, paužot šo viedokli, tas nekādā gadiem nenozīmē, ka jūsu skolā tā ir, bet mēs izglītības kvalitātes savas dienas dažreiz redzam no tāda sava redzesloka. Un par reemigrējušiem ir jāsaka, ka, lai gan diasporas likuma ir mēģināts definēt, kas ir reemigrējušais, tomēr tas tā lielāka problēma ir laikas brīdis, cik bērniņš ir problēma. Jo mums ir bijuši gadījumi, kur ģimene ir prom 2-3 mēnešus, un zvans, lūdzu pasakiet, kādu atbalstu mēs esam pelnījuši, lūdzu dodiet mums atlaidi eksamenus, mēs taču 2 vai 3 mēnešus nebijām Latvijā. Ja, vai tie ir emigrējuši? Nu, mūsu pētījumā mēs ņemam par atskaits punktu vienu gadu, jo nu, tas gads, nu, labi. Otrs ir gadījumi, kad bērniņš vai Rīga tie bagāti cilvēku bērniņi apzināti tiek aizsūtīts, nosūtīts uz vienu, divus gadus viņš mācās ārzemes, un viņš nebūtu nejūtas, ka ir emigrējušies. Un arī direktora attieksme ir ļoti daudzveidīga, jo veicot pētījumu, un arī skatoties visu, es satieku direktoru, un es zinu, ka tur ir ka emigrējušie bērni. Es saku, nu, kā iet par tavu emigrējušu? Oi, mums visi savēji, visi ir labi, ja? Un jūs te runājat par atbalstu, bet mums ir bijuši gadījumi, un, nu, tiesa gan viens divi, bet mums ir bijuši gadījumi, kur bērniši saka, man nevajag nekādu atbalstu, tikšu galā, lieciet mani mierā, un viss būs labi, ja? Protams, tie ir tie gadījumi, kur bērniši daudz mās runā latviski, ja? Par akadēmiskiem sasniegumiem mēs varam pateikt, ka viens gads, tas vienmēr ir tāds problematiskais gads. Otrs, ņemot vērā par izpratni, kas ir iemiegrējušais, mēs ļoti bieži saliekam, un nekādā gadījumā nepermetot jūsu jautājumu, to arī ilustrē. Mēs vienā kaut kas saliekam varbūt bērniņus Romi Čigani, ārvalstnieki, kas ir šeit ieradušies, mūsu pašu, teiksim tā, vietēji iedzīvotēji, kuri varbūt ir beiguši Krievu bērnudārzu vai Krievu sakumu skolu, un tā tālāk un tā joprojām. Un īstenībā visi ir emigrējuši, lai gan patiesībā tas ir daudz dažādas grupas, un es kā atbalstu Eriku, tā ir mūsu pieeja, ka labāk runāt, kāda ir latviešu valodas prasme. Ja? Jo vēl es saku, akadēmisko daudz maz pa vienu gadu ir iespējams pildīt. Grūti, bet ir iespējams. Protams, tur ir bērnu motivācija. Runājot par emigrējušiem, te ir svarīgi pateikt to, ka ir ļoti svarīgi, lai tomēr mēs lietotu šo vārdu, bet mēs neakcentētu to varbūt klasē. Ja? Jo, diemžēl, ir arī gadījumi, kur ienāk, kas saka, skolotāja, mēs to zinām. Tā, mums ir emigrējušies bērns, visa klase atbalsta visu notiek, ja? Tā bija pirmā tēze par emigrējušiem padomājām par šīm lietām un padomājām, vai mums ir emigrējuši. Un arī starp citu ir latvieši, kas tiešām, nu, latvieši, latvijas iedzīvotāji, kas tiešām apiežojas, saka, jā, atgriežamies dzimtenē un tagad esam reemigrējuši, ja? Jo nu skolotāja. Protams, ir dažādi, bet tā ir tikai viena tēze. Otra tēze. Tas ir jautājums par attieksmi. Un tas ir jautājums par attieksmi, jo, diemžēl, mēs esam dzirdējuši ne pedagogiem tādus vārdus. Paši aizbrauca, paši atbrauca, vēl kaut ko grib. Ja? Tā ir realitāte. Ļoti bieži mēs dzirdam no pedagogiem maksājot mums vairāk. Piedodiet, bet es teikšu tā,
Jā, ir valstīs, kur ir atsevišķi pedagogs, kas strādā ar reemigrējušo bērnu. Bet to, ka pedagogam maksa par to, ka klasi ir integrēts bērns kaut ko īpašu vai papildus, tāda pieredze nav izplatīta. Un arī šobrīd paņemsim parastu latviešu skolu, man arī meita un dalas apmeklē latviešu skolu. Tur ir gadījumi, kad klases seši tiešām, tas saucami, krievvalodīgie. Man pašam strādāju par pedagogu, un es strādāju pamatā ar PowerPointu, ar interaktīvu tāfeli. Man bija faktiski neredzīga meitene, kurai dažreiz bija asistents, un visbiežāk asistenta nebija. Un man nācās pārbaudīt visu darbu, viņa bija ar citu akadēmiski ļoti sekmīga. Bet es nevarēju teikt, ka es bieži tā apskatāmies slaidu, apskatāmies, kas ir rakstīts uz tāfeles, jā. Man pilnīgi jāparbaudīja manas darbs, un neviens man par to klāt nemaksāja. Un starp citu, arī runājot vienā pasakuma, kur bija mediji, varbūt šī pedagoga uzteiga prasība maksājot mums vairāk, ļoti sadusmoja gan mūsu ārvalstu tautiešus, kas piedalījies vienā šajā pasakuma, gan īstenību sadusmoja medijas. Es nesaku, ka pedagogiem ir lielas algas, bet nu, tomēr primāri mēs strādājam ne tādēļ, ka mums pieaug alga. Ja? Un vēl jau vairāk visi pasaules pētījumi liecina, ka augas pieaugums nekorelējas ar izglītības kvalitātes pieaugumu. Ja? Tad maksāja mazāk, bet ar to izglītības kvalitātes kā nav. Un te ir divi atslēgas vārdi, un tā ir treša tezis, tā ir attieksme un komunikācija. Par attieksmi. Nu, tomēr mēģinām mainīt mūsu pedagogu attieksmi, jo, ja tiešām integrējas tāds, piemērs, ko AML minē, ja tiešām atbrauc bērniņš, kur nezinu valodu, tur daudz maz pedagogi strādā un daudz maz. Bet tikko tas bērniņš saka runāt latviski, tad mēs esam saskarojušies ar situāciju, kur saka tā. Nu, es esmu matemātikas skolotājs, es zinu, ka tur ir viņam papildu stundiņas, bet ko es mainīšu savu darbu? Man par to nemaksā, tur par papildu stundiņam maksā latviešu valodas skolotāji, ja? Bet patiesībā, ja mēs tiešām gribam integrēt šo bērniņu, tad šīs attieksmes jautājums Grošas kundze lietoja tādu vārdu whole child, tātad, nu, patiesība tāds vienota pieeja bērnam, bet tas ir whole school, vienota pieeja skola. Tātad attiecība izstāvājam, ka visi pedagogi sadarbojas, un tiešām esam dzirdējuši tādu stāstu, kā ar emigrējušo strādāt tur tajā latviešu valodas stundiņā, a man takas. Man nemaksā, un man nav laika tur, sapratiet, man ir 40 stundas tarificēts, jūs vēl gribat, lai es materiālus pielietotu, ja? Un piemērotu, un praktiču, ja? Tātad tas ir attieksmes jautājums. Otrs tas ir gan komunikācijas jautājums, un tas ir komunikācijas jautājums savā starpā. Ar vecākiem, ar pašvaldību. Mēs ar Eriku cināmies un sadarbojamies patiesībā Latviešu valodas agentūrā jūrā ir informācijas. Mums regulāri skolotēji saka, nav nekādas informācijas. Nav nekāda materiāla, vispār nav. Ja? Kas saka, es vienreiz vienai pedagoģijai saku, jūs meklējat? Jā, ļoti intensīvi viņam dev priekšā. Es saku, ok. Un es speciāli pat neatveru lapu, es iegooglēju. Es saku, nu, Google nelietojam. Nu, un līdz ar to, bet, nu, piedodiet, viņai nebija kopumā. Bet Google ierakstīja materiāli reemigrējušiem, nu, un parādījies vits no lapu, un taiskait, kur radīja Erika, ja? Tas ir ļoti svarīgs jautājums par komunikāciju. Vispārējais, es zinu, ka ir grūti, man pašam arī bija pieredze, ka skolotēm strādājot, kur ir reemigrējuši vērni. Es zinu, ka ir traki, bet patiesībā es teikšu pēdējo, mums šī pieredze ir tikai sākumā, ja mēs apskatīsimies skolas apkārt, Zviedrijā, Vācijā, Francijā, tad tur šī pieredze ir atstrādāta un tur šī pieredze ir 20 gadu ilga. Un varbūt mierinājuma vārds arī mūsu pētījumi liecina, pēdējais, ko pateikšu, parasti ir grūti, kad ir pirmais un otrais vārds. Ar trešo bērnu visi ir kārtībā, jā, praksa ir atstrādāta, un man ir bijušas neformālas sarunas ar direktoru, kur direktors saka, nu es jau zinu, kurš skolotājs ir tāds, nu, elastīgāk, fleksibilāks, un kurš tur tā, kā saka, lietosim šādu vārdu, diferencē un individualizē savu darbu, un kurš skolotājs, ko nedara, nu un es zinu, kam tad attiecīgi iedot šo bērnu. Neatkārtošos to, ko teica mani kolēgi, tagad, ja ir jautājumi, tad atbildēšu un paldies visiem par šo sarunu, jo šī saruna ir noderīga. Bet lūgums,
to informāciju, ko ieguvat, nododiet saviem skolotājiem. Jā, tāds ir. Ja ir jautājumi, tad es atbildēšu vai klātienā vai individuāli. Kolēģi, vispār jautājumi kopumā vai tāds secinājums? Un ne tikai par emigrējušiem, jā. Par izmantoju situāciju iespēju. Jā. Jo pa dzīvi man vismaz gaiteni bija jautājumi. Labi. Paldies jums. Un lai laimīgs jaunais gads.